Gūstot pieredzi turpmākās studijās citās augstākajās mācību iestādēs gan Latvijā, gan ārvalstīs, varu secināt, ka Latvijas mūzikas akadēmijā senās mūzikas katedrā valdīja vienas personas – vadītāja Māra Kupča viedoklis. Komunikācija ar katedras vadītāju bija sarežģīta, neskaidra, grūti izprotami mājieni. Atmosfēra katedrā bija drīzāk students noniecinoša. Neskaidra bija ne tikai programmas virzība, bet arī vērtēšanas kritēriji. Šis ir fragments no vienas liecības, kas līdz ar vēl 10 citām pievienots kopējam iesniegumam. Respektējot iesniedzēja gribu, raidījumā izmantotie citāti ir anonīmi. Citi nepiekrita pat anonīmai citēšanai. Marta pēdējā nedēļā iesniegums, uz kura ir 28 esošo un bijušo studentu un mācību spēku paraksti, iesniegts Mūzikas akadēmijas padomei, tiesībsargam un policijai. Esam piedzīvojuši paši vai bijuši liecinieki Māra Kupča pret studentiem un docētājiem vērstajam mobingam un bosingam, manipulatīvajam darba stilam, neētiskajai attieksmei, netaktiskajiem, seksistiskajiem, mizogīniskajiem, homofobiskajiem komentāriem, nievām, pazemojumiem un noniecināšanai, psihoemocionālajam spiedienam un vardarbībai, favorītismam, studentu un docētāju izstumšanai, šantāžai, lai sasniegtu savus personīgos mērķus, kā arī varas koncentrēšanai savās un sev pietuvinātu personu rokās, padarot sevi par publiski neviena neapšaubīta autoritāti. Iesniedzēju sūdzības ir par viena docētāja līdzinējā senās mūzikas katedras vadītāja Māra Kupča uzvedību un darba stilu. Esmu redzējusi koncertu, kurā uzstājas bijušie Māra studenti, un Māris ir atbraucis ar saviem dombiedriem koncertu klausīties. Bet koncerta laikā viņš atklāti smejas, ņirgājas, komentē un cenšas nelabvēlīgi ietekmēt muzicējošos izpildītājus. Iesniegumā norādīts, ka tā autori vēlas sniegt morālu atbalstu cietušajiem, it īpaši no seksuālas vardarbības cietušajām studentēm, kā arī izgaismot vidi, kurā tas varējis notikt. Vai tas ir bijis atrunāts ar akadēmiju un legāli, ka uz šīm teorētiskajām un praktiskajām nodarbībām pie Māra Kupča vienmēr bijis jāiet uz biedrības namu vai vēlāk jau Kaļķu ielu, kur senās mūzikas centrs atradies? Jo šī no visa nošķirtā atmosfēra un Māra Kupča ļoti pārākā attieksme vienmēr radīja diskomfortu un galīgi mācīties neiedrošinošu un bieži pat pazemojošu sajūtu. Divi no iesnieguma autoriem, kuri mācījušies senās mūzikas katedrā, piekrita atklāti runāt ar de facto. Jā. Mēs visi esam apmēram piedzīvojuši vienas lietas, un iesnieguma teksts to ļoti labi parāda. Mēs visi esam cietuši no bossinga, mobinga un favorītisma, un tad tas bija tas veids, kā es jūtu, kā mana demokrātiskā balss var dot vēl vienu. Jo es padzirdēju, ka tur būšot daudz parakstītāju, un tad tas bija vēl viens mudinājums savākt pēc iespējas vairāk, tā teikt, šo liecību, lai parādītu, ka situācija ir ārpus kontroles. Es uzskatu, ka Māris Kupčs ir tiešām savas jomas speciālists, bet nav runa par to. Runa ir tieši par viņa attieksmi. Un tā attieksme, ko mēs studenti un vispārīgi arī pedagogi ceram sagaidīt, ir, lai mūs respektē un lai ļauj mums izteikties un pēc tam nenonievā mūsu viedokli. Jo es uzskatu, ka katram cilvēkam ir tiesības arī varbūt kļūdīties, bet tas ir jānokārto cilvēcīgā veidā. De facto lūdza docētāju Kupču sniegt savu viedokli. Telefonu sarunā viņš aicināja iepazīties arī ar pozitīvajām atsauksmēm par viņa darbu, taču no intervijas sniegšanas atteicās un uzsvēra, ka to darīs pēc tam, kad būs bijis tiesas process. Tiesībsarga birojs, kurā arī saņemts iesniegums, to vispirms aicināja izvērtēt pašai akadēmijai, dodot tam mēnesi laika, un tikai tad, ja tā netiks galā, sāks pārbaudi. Atbilde no akadēmijas tiek gaidīta līdz 4. maijam. Pirmkārt, mums interesēs gan tīri tā pati procedūra, kā viņi izskata šo jautājumu. Tātad, kā saņemot iestādē, kas tālāk notiek ar šo iesniegumu. Tādēļ arī tiesībsargs ir lūdzis vēlāk pēc šīs, tad, kad padomu izskata, lai mēs saņemtu informāciju gan par to procedūru, gan par lēmumu. Tātad svarīgi ir, ka iestāde reaģē, kā tas notiek iestādē, cik daudz cilvēku tajā ir iesaistīts.
Līdzinējais rektors Gunters Prānis, kurš amatā bija pēdējos 7 gadus, saka, ka runājis ar vairākiem pasniedzējiem un katedru vadītājiem, kas arī ir mainīti gadu gaitā, arī ar kūpču. Sarunas bijušas reizēm pat skarbas, taču nomaiņa nav veikta, tam bijuši pretargumenti. No manas puses ir bijis ļoti skaidrs uzstādījums, ka ir lietas, kas ir jāmaina. Un no otras puses ir bijušas ne tikai apņemšanās, bet arī diezgan garš notikumu un darbību izklāsts, ar ko ir parādīts, ka visiem tiek dotas iespējas un katram studējošam ir iespējams sasniegt to maksimumu, ja viņš vien to vēlas. Prānis no amata atkāpās, bet akadēmija šonedēļ iepazīstināja ar rektora pienākumu izpildītāju, līdzinējo senāta vadītāju Ilonu Meiju. Pēc viņas ierosinājuma akadēmijā gada sākumā veica studējošo aptauju, kas atklāja problēmas apmērus. Nu, es teikšu tā, pēkšņas un negaidīts. Tāda būtu man pareizā atbildi, jā. Ne, nu skaidrs, ka kaut kādas... Nu, mākslinieku vidē vienmēr eksistē kaut kādas simpātijas, antipātijas un kaut kāda arī dzen bohēma, ja? Nu, tas jau tas tā ir. Bet tieši konkrēti to, ko es redzēju anketās, tas man bija šokējoši jaunumi. Tie man bija šokējoši jaunumi, jā. Pēc marta vidu izskanējušā skandāla par iespējamu seksuālu uzmākšanos akadēmijas studentiem, kupčus 3 mēnešiem no amata atstādināja, neļaujot strādāt ar studentiem. Paejot šim termiņam, akadēmijas nu jau jaunajai vadībai būs jāizlem par tālākajām darba attiecībām ar viņu. Taču līdz tam minētā iesnieguma un arī iespējams citu izskatīšana visticamāk nebūs noslēgusies. Akadēmijas padome iesniegumu nodevusi ētikas komisijai, taču vairāk tās locekļi jau informējuši, ka nevēlas turpināt darbu komisijā. Tādēļ vispirms mējai būs jāatrod, kas ētikas komisijā strādās. Es noteikti redzu, ka būtu jābūt iesaistītam profesionālam psihologam vai psihoterapeitam. Un attiecīgi arī uzticamiem mācību spēkiem. Es domāju, pirmkārt, ir tā, ka ētikas komisija ir jāizskata šis jautājums. Es ļoti labi izprotu kolēģus, kuri saka, ka kuri nevēlas būt vairs ētikas komisijā, tāpēc, ka šie jautājumi ir ārkārtīgi smagi arī pašiem kolēģiem izskatīt šādu veidu saturu, un tie nav vienkārši jautājumi, tie ir diezgan smagi risinājumi, kuri viņiem ir jāpieņem.